Bet šeit taču bijis vietais ceļš. Kaut kas ir. Un augstie signāli. Nestrādā. Nu, ja tūlīt būs kaut kas. Nē, bet mežā man ļoti patīk. Pa tiem vecajiem ceļiem, kur vēl labāk. 2824 baigi labs signāls. Signāls ir baigi labs. Necimu tev kamerē. Bet es cimdus nevajag tev? Tiešām ir vēl. Nē, tu neesi viņu atradis. Tagad nav vēl 28. Kaut kas ir izrakts. Korkis. Labi, pirmais atradums neveiksmīgs. Bet jau viena auga. Vilks. Vinčiks. Ejam tālāk. Signāli ir, meklēt var. Kāds bija signāls? 44. Būs tūlīt pirmā medaļa. Ordenis. Kas vēl cits var būt mežā? Kā cita te nevar būt? Būs beidzot mans ilgi gaidītais sekšens. Čeku, es jau to redzu. Spīdīgs. Būs ordenis. Dai bija... Nevar lamāties. Vecā piespraude. Skan 44. Man tāda bērnība arī bija. Labi, ejam tālāk. Nonācu līdz ošas malai. Un kārtējs signāls. Signāls, signāls, signāliņš. Un drīz, ka pat neapgāzos. Rokam. Ir signāls. Ir kaut kas. Pašā ošas malā. Tūlīt vēl pazaudēšu. Pašā ošas malā. Grūti salasīt. Divdesmit kapeikas. Kamera arī gluži nevar nofokusēties. SSSR. Gads, gads, gads. 56. Superīgi pašā ošas malā. Iešu tālāk, iešu tālāk.
Šodien veicas, veicas, veicas! Man tieši tādu vajadzēja. Kaut kad es biju kaut ko līdzīgu atradis, bet pie mazgāšanas viss uzraksts pazuda. Bet man ir. Būs manai kolekcijai. Superīgi! Kas atkal ir? Te. Skatāmies tālāk. Papīkstini. Jā, redzu, dzels skaida. Nē, a? Kaut kādi hieroglifi virsū. Nezinu, kaut kādas ikonas malā vai kas, bet baigi interesanti. Te varētu būt cārts virsū, jo kaut kāda gerboņa daļa, bet kaut kāda maza lauska augšā enģīte. Superīgi. Tik žēl, ka gabals, bet interesanti. Ejam tālāk. Tas, ka mainās, mēs drusku pārsit. Izraksi. Starp saknēm. Tagad es ieslēgšu. Jā, redzu. Un... 5 kapeikas. 5 kapeikas. Baigi signāls pamainījās. Bet dziļumā arī labā. Nu, cik te varētu būt? Kurš gads? 61. Bet kaut kas tur vēl ir. Rokam tālāk. Vēl dziļāk vai uz sēnu sanāk? Superīgi. Kaut kas. Kaut kas. Atkal nevarēšu atrast. Bet jā, kad dziļāk kaut kas zem zemes, viņš kā metāls tas monētas pīkst. Izkrita. Vēl 5 kapeikas. 46. gada. Gandrīz, ka labā kārtībā, bet ja izmazgāšu, es domāju, dabūšos viņas spīdīgas. Labi, te vairs nekā nav. Lāpsta. Nav. Tālāk. Un jau taisījos uz mājām, bet atradu
Atradu monētu, monētu un nostalģiju. Sauli vai varēs redzēt. 5 santīmi. Kurš gads pat nav redzams. Bet ir 5 santīmi. Parādīšu jums šodienas atradumus. Jau došos uz mājām. Kopējā atradumi ir 5 santīmi. Varbūt gads 92. Latvijas nostalģija. 5 kapeikas 46. Gada. 5 kapeikas 61. Gada. Un somā. Tāds medaļa. Divdesmit kapeikas. 56. Gada. Un tā paša kaut kāda lauska ar hieroglifiem. Nezinu, no kā tas ir, bet kaut kas interesants. Augšā eņģīte bijusi kaut kas neliels. Varētu būt ikoniņa, nezinu.